Nu, ko cilvēki, pirmais YouTube video ir fucking klāt. Šodien treniņš kopā ar Vēzi, kā jau zinām, mauksim uz džimu. Uztaisīšu šodien tādu diezgan normālu vlogu, kas tad vlogā būs iekšā. Tagad mēs uzmauksim, paēdīsim, uztaisīsim ēst, parādīšu, ko es ēdīšu. Pirms treniņa, tad mauksim uz treniņu kopā ar Tomu, tad satiksim spicē Vēzi un tad uzšausim treniņu kopā visi. Kopā būs ar Vēzi Q&A. Jā, uztaisīsim Q&A, kur atbildēsim uz TikTokā mana video vakardienas atbildes. Jā, un uztaisīsim bench battle. Interesants video šodien būs. Bench battle'ā ietilps Vēzis spiedīs 180 uz cik vien viņš var reizes, un es spiedīšu 220, cik vien es varu. Tagad tā, Džek, tā skatāmies šo vlogu. Let's fucking go. Un let's see, ko es ēdu pirms fucking treniņa. Let's go. Nu ko, Džek, ir pienācis laiks parādīt, ko tad es ēdu pirms treniņa. Protams, tas atšķirās katru dienu, bet tā ir parādīšu. Tātad skatāmies. Re, kur mums bija šī sēbjās vistiņa. Kaut kā 200 grami uz 100 gramiem 200 kalorijas, tas 400 kalorijas. Un, re, kur kā redzam, milkshakes nenormālākais, žoskākais ir ļoti daudz kalorijām. Tur iekšā ir kaut kādas štuka vienā šajā krūzītē. Nu, vai bišķi mazāk, bet jā. Un vēl, protams, updateoši būs vēl ko pirms paēdīšu, ko pirms treniņa. Tā kā tā, Džeki, skatāmies šo fucking vlogu. Būs fucking crazy. Es domāju, reāli būs crazy sessions. Un mēs reāli pavadīsim crazy time. Tā kā tā, šis ir mini ieskats, ko tad es ēdu pirms treniņa. Būs vēl, parādīšu. Un let's go. Tiekās. Esmu fucking apēdis beidzot visu food, izdzeru smūtijus, apēdu vistiņu, visi ir ļoti skaisti, visi forši. Tagad dosimies vēl uz veikalu, paņemsim vēl kaut kādas lietiņas, ko apēst. Man pirms treniņa lēnām jau gatavojos tam 220, jūtu muskulītes forši jau sāk pilnāks palikt ar ūdentiņu un ar ogļhidrātiem. Tā kā tā, redzēsim fucking kādu šodien spēku mēs varam parādīt, būs jautri. Turpināt skatīties šo YouTube fucking video. Un neatcerieties fucking piesakot šim kanālam, jo mēs turpināsim kontentu laist ārā katru treniņu. 3 video nedēļā. Let's go. Tā kā davai, ejam uz fucking veikalu. Tā, Džeki, esmu pārdies no veikala. Esmu apēdis, kā jau teicu, izdzēru smūtijas, izdzēru smūtijas, kokčikas, izpļumpēju, kā jau teicu. Un apēdu vistiņu. Viņš bija normāli spicy. Un tagad jau ir pulkstens 12:50. 12:50. Tas nozīmē, kad jau 1:50 ir jābrauc ārā un jāmauc uz zāli. Kā jau teicu, bija veikalā, paņēmu pēdējos uzkošamos, ko apēst pirms džima, lai justos ahujena. Tātad reku ir, var redzēt, ko tad es ēdu vēl klāt pirms savu treniņa. Bam! Reku paņēmām suši, paņēmām bišķi vafelīti uzkost un paņēmām žēlēju končiņas. Tātad šito visu es apēdīšu un to, ko jau es arī apēdu pirms tam, apmēram tik daudz kalorijas apēdu vispār pirms esmu aizgājis līdz zālē. Tās būtu jau 3000 kalorijas mierīgi, vismaz 3000. Tā kā tā, let's go. Tagad jau nākošais kadrs būs ar video mašīnā ar Tomu, kur mēs maucam uz džimu. Davai. Ko, Džek, esam iedošies fucking jau džimā. Sāksim drīz jau vlogot. Pilnīgi visu, ko jūs jau redzējāt, to jau es izdarīju pirms. Teicu, ka būšu mašīnā, bet nebija mašīnā. Jau sākam ar džimā vlogot pohuj. Izlaidu mašīnu zētā, mums tur ar bišķi tāda problēma notikās. Nekas kārtībā, esam atpakaļ džimā. Un tagad mauksim, gaidam tagad Vēzi. Vēzi bišķīt apmaldies, tad drīz ieradīsies. Toms, rekur apsīties, pagriezt un ir arī ieradies, viss notiek un drīz spiedīsim. Tad jau nākošais kadrs kopā ar Vēzi. Davai. Nu ko, Džek, Vēzis ir ieradies, mauksim sešanu vaļā. Prieks viņu satikt. Džeks ir reāli milzīgs, kā jau zinām. Tā kā battles, Q&A, viss būs YouTube video, viss notiksies. Ko tu vari piebilst? Neko, ka būs labdiena. Labdien, jau saule, viss ir zaibīs. Labi, davai, te mēs filmēsim, kā mēs sākam iesildīties, kā mēs malcam un aiziet.
Return to the Mac. Get up what it is, what it does, what it is, what it isn't. Looking for a better way to get up out of bed instead of getting on the internet and checking a new hit. Me get up. First shot, pimp strut walking. A little bit of humble, a little bit of cautious. Somewhere between like Rocky and Cosby's for the game. Nope, y'all can't copy up. Bad moonwalking, and this here is our party. My posse's been on Broadway, and we did it all way. Chrome music. I shed my skin and put my bones into everything I record to it. And yeah, I'm on that stage light, going shine on down. Got that Bob Barker suit game and Plinko in my style. Money, stay on my craft and stick around for those pounds. But I do that to pass the torch and put on for my town. Trust me, on my INDEPENDENT shit hustling. Chasing dreams since I was 14 with the full track busting. Halfway across that city with the back crush shit. Labels out here, now they can't tell me nothing. We give that to the people, spread it across the country. Labels out here, now they can't tell me nothing. We give it to the people, spread it across the country. Here we go back, this is the moment. Tonight is the night. We'll fight till it's over, so we put our hands up like the ceiling can't hold us. Like the ceiling can't hold us. Here we go back, this is the moment. Tonight is the night. We'll fight till it's over, so we put our hands up like the ceiling can't hold us. Like the ceiling can't hold us. Now, can I kick it? Thank you. Yeah, I'm so damn grateful. I grew up really wanna go once, but that's what you call my Wu-Tang. Kā cilvēki redzējām, tikko iesildamies. Es pie divīšu pašlaik. Beku Džeks jau pie savu topsetu. Tūlīties vaļā. Būs traki. Šito mēs ieliksim iekšā. Es nav pieredzis, ka man mikrofonu. Nu dāj. Krač, jā, topsets viņam. Es vēl iesildos, Q&A pēc tam. Un tad jau redzēsim, kā mēs mauksim un cik katram izdosies, bet man vispār unfair advantage, viņš šeit izdara setu, es zinu, cik man ir jāpārspēj. Tā kā redzēsim, labi, dāj, tiekājamies jau nākušajā kadrā, kā Džeks spiež 108, davai. Like the ceiling can't hold us. Like the ceiling can't hold us. Go back, this is the moment. Divu, Džeki. Tā stunda ir situs. 220 uz maks repiem, Džeki, bļā. Sahaipošos kārtīgi, bļā. Izjūkšu demonus. Izjūkšu visu ārā un aizies, bļā, uz dahuja reizītēm. Jauns rekords jāuzstāda beidzot. Man zēbala apstāties pie 2 un 3 neuzspiest. Tad mēs, bļausim vaļā. Let's go. Es domāju, ka nav izvēles. Jāuzspiež tas 4 reizes. Ja nebūs, tad sagaidīšu. Šitais. Uzvelc. Jop! Pabeig! Kas tas ir? What the fuck? Šitā beidzos kā cīņa. Nē. Rītrais vai nebūs? Būs rītrais. Rītrais būs rītrais, okei. Šitais bija kaut kāds mīzgrūs. Šitais nebija it. Rītrai. Būs revenge. Kritīs, Maita kritīs. No 3 reizēm stabili kritīs. Es nepieļaušu viņam, sakot, man 3 reizes pēc kārtas un nepieļaušu, ka man 3 reizes pidars neuziet augšā. Viņš nevar vienkārši nekrist. Tāpēc, kad es jau viņu drošīju jau tik daudz reizes, man viņa apnika jau spiest jau. Viņa vajag uzspiest 3 un visi mieras ar to arī noslēdzam šodienu, Vismaz, ja kas, vismaz. Crazy Jimmy Talks. Ar abām rokām vajag te būt. Jā, ar abām te būs. Tipi? Man, Raičam tipi. Jā, 2. Nu vienkārši paņem uzspēdi. Ņemšu pie sirds. Izklausās pēc ļoti labi ieteikumi. Es domāju, ar abām rokām, kā viņš teica, un ar uzspiešanu vienkārši aizies. Dai, vēl kādu minūtīti break, tad jau malcam vaļā šo fucking Pollux fucking sešanu. Tas vecais, Es domāju, ka viņš nekrito,
Šādi notiek biznesa, Džeki. Hebā, beidzot. Ai, neietiek katot man. Tu nofēlo pirmajā un otrajā uzspied, tas jau ir respect to you. Es tagad neesmu 180 pauzrepoju. Jā, tev nu redzēt, tā iepauzējam tad naudas. Ja kur mās nāku mītis, tā ir balbrē. Es laiku papišu viņu to pidē. Crush Jack, kā redzējām. Šodien bija tāds nopietns battles, bet nu, nevaru teikt, ka es uzvarēju, jo Džeks 3 stundas no Ventspils hujāri uz šeien. Tas bija, es man liekas, vispār nepacelt, bija 200 vairāk pēc tāda brauciena. Tā kā arī jauns džims, jauna atmosfēra, jauns stienis, bench, viss. Tas ļoti daudz izmaina visu tehniku, pilnīgi visu. Tā kā es domāju, ja Džeks būtu mājās, es aizbrauktu pie viņa, būtu pilnīgi cita diršana, būtu savādāks outcome. Noteikti es būtu ļoti daudz spēku zaudējis, tā kā tas viss ir part of the business. Bet jā, tad mēs turpināsim augsim Q&A pēc kāda laiciņa. Varbūt tevi ko piebilst par savu spiedienu vai vispārīgi, kas šeit notika šodien? Es nezinu, īsto excuses nevar taisīt, bet nu, jāpierod. Pirmo reizi šādā benčā ir ko sniegties, ir no kā iespaidoties un jāmači. Vienkārši jāmači. You heard it here, folks, bļē, jāmočī nahuj. To mēs šeit arī daram, vienmēr darīsim. Un, bļē, pagātnes formātā, bļē, darījām nahuj arī. Tas bija labs outro. Es neesmu pa tālu. Pat tā, nē, tagad būs pat tālu. Viņš pat tālu es. Tā. Un ko? Labā. Ir pienācusi nahuj. Vajag parunāt. Visi pēc kārtas. Pilns pēc kārtas, kas tur ir no paša augšu. Kroči, Džeki, ir pienākusi tā stunda. Tas liktenīgais brīdis, kur mēs atbildam lielākoties jautājums par Danielu. Jo tur visādi spaisīgi jautājumi. Un tā kā tā, Daniels tā ir lasīs. Un mēs atbildēsim. Let's go. Pirmais jautājums. Vai vēzis kaut kad sāks špricēt? Kā tur ir īsti? Nē, es nesāku špricēt. Ok. Vispār nekāda, pilnīgi nekāda. Nu, varbūt kaut kad paprovēt kaut ko. Pastīties, kāda ir efekti, kāda ir side efekti. Ok, ko tieši tu domā? Nu, kaut kā jau vairāk uz to testu pusi iet. Bet es nemaz nezinu, vai man ir jēga, jo es neesmu uztaisījis analīzes, cik man ir tas tests. Bet es domāju, ka testi, jā, vairāk neko tādu. Tas tikai testi, jā? Jā. Bāzīti. Ok. Tā. Nākošais jautājums. Ko domā par 9B? Es domāju, ka viņi ir mežoņbars. Nākošais jautājums. Jā, balvi. Viņš nomierinamies, mēs te jau ātri baigāts uz jautājumiem laikam. Tur kameru filmēšu, es iet iekšā YouTube video pohuļ. Kāpēc mežoņi, kas tur ir? Kāds storylines? Vecā klasa no Ventspils. Jā. Un
kā jau es teicu, mežoņbars. Ārdās daudz. Nav paskaidroju, vienkārši mežoņbars. Skaidrs, ok, labi. Tā. Nemocīsim vairs. Valsot tālāk. Tā, nākošais jautājums. Vai Danielam var uztaisīt blood testu lūdzu? Viņš lūdzu pilnīgi pateicis. Kā tur arī būs lūdzu. Ja uzskaitīs naudiņu, jā. Dzirdējāt, veči? Ja jūs tik ļoti gribat zināt par kādu natī statusu, visu var ātri noskaidrot, bļē. Good laboratorija, bļē, tev tur nahuj 20 eiro. Es domāju, katram ir aizsūtām pēc Danielam vacāriņa, ja? Uzmetam uz kontiņa un droši aizsūtat uz laboratoriju, noskaidrojat un visi zināsiet. Bet, ja tu domā, ka Džeks lieto, tad tu dalbiebs, es teikšu tā godīgi. Viņš ļoti stiprs, ļoti, bet tie, kas lieto, tu diemžēl redz to uzbūvi, un tev ir daudzas lietas, kas tev pasaka, ka tu lieto. Un Džekam vienkārši ir masīva uzbūve no reāla ēšanas, gaļas, dahujā un pelmiņa, kā jau zinu. Tieši tā, pelmeņa. Pelmiņa garšo. Man arī viņa garšo vispār. Pizdies, pelmiņa bija labi števi. Es kaut kā beidz ēsties. Labi. Pietiek par pelmiņiem. Māc un tālāk, zinu, tur jautājums par pelmiņiem. Tā, šis nav īsti jautājums, bet izdarat deadlift battle. Vai, bļē. Es domāju, tur pat nav jēga, tur man vispār tas nav mans rajons. Tas arī nav mans rajons. Es tik sen neesmu deadlift darījis, tas arī nav mans rajons. Labi, cik tev būtu deadlifts? Deadlifts? Ja tu tagad darītu, prosti darītu, aizējām izdarīt, cik tev būtu? Man ir ļoti, ļoti slikts grips, Jā. bet ja būtu, Ļemkas, jā, tad kā 210 varētu. 220 man bija līdz pārpa ceļam. Es domāju, ja tagad ar sapisto kājas ietu, es domāju, 260 točni, varbūt 280 tie paveiktos ar leprikonu uz pleciņu. Neizlaust kājas pusē. Bet jā, ok, labi, tas būtu tāds. Iedomājieties savā baļņikā, ka tikko redzējāt battle un tas bija notikās. Video proof nav, bet kroči ir, jā. Ok, laucam. Nākošais jautājums. Kā jums likās, kāda ir top 3 best powerlifting brandi equipmentam? Labs jautājums, kas tev mums uzdeva? Es īsti no tā neko nezinu, jo es baigi maz equipmentu izmantoju. Jā, Džeks atnāk ar ūdens pudeli. Džeks no Ventspils atbrauc ar ūdens pudeli. Šis bija labs. Suka, es nebrīnos, okei. Kādu brandu zini vismaz? Brandu? Jā, vismaz vienu, divas. Equipment. Goblin gear. Goblins, ok, labs, jā, brāpiem, jā. Tā. Es reāli nezinu, citu. Es neizmantoju equipmentu. Bļā, suka. Ventspils Aquapark belts. Aquaparka belts. Jebal. Bļā. Next question, salīdzinām footwear. Pagaid. Džeki. Jebal. Kroč, Džeks ar čempionu Zandelēm atnāca. Es arī ar Zandelēm, bet ķipa upgradeots. Man viņas ir salīmētas, kad 10 reizes viņas plīst visās malās, bet viņas ļoti labi kalpo. Labi kalpo. Jā, čempionu lūdzu sponsorē. Dzirdējāt šeit, Džeki. Ļoti labs zāles korpus, tiešām. Rakstam komentāros hashtag čempionu. Ja es gribētu benchot 180. Lūdzu. Bet jā, no manas puses labākie brandi. Protams, SBD, A7 un ko varētu ielikt trešajā. Kas mums tās trešais ir? Larry Wills, ka tie. Larry Wills, bet augsts vēl. Pļā. A7. Koči daudz Strange Shops trešajā būtu vietā, jā. Larry Wills, Goblin Gear un visādi tādi. Bet jā, SBD un A7 mums take over visam, man liekas. Ok, nākošais malcam. Tā, šis ir tāds garāks jautājums. Sveiks, man personīgs svars ir 73 kg, spiešanā guļas spēju uzspiest 160 kg. Esmu apstājies uz šī svara, neizdodas pārvarēt šo latiņu un uzspiest augstāku rezultātu. Ko varētu ieteikt, lai palielinātu uzspiesto svaru? Kāds tev ieteikums? Man personīgi būtu, ja tiešām grib uzdzīt šo spiešanā guļas svaru, tad fokusējas vairāk uz to spiešanu guļas. Es nezinu, es neesmu apsis, jo vienkārši benčo vairāk.
Tas nebija slikti. Šis bija labi, šis bija labi, man patīk. Šis būs tādu momentu. Suka, bļā. Ok, labi, kroči, benčo vairāk. Iedomājies, ka Fokusējies vairāk uz benču. Labi, jā, saprat, ideja ir labi, Bet protams. 160 priekš 73 ir ļoti, ļoti iespaidīgi. Jā, kā teicu tikko, jā, 73 uz 170 ir ļoti iespaidīgi. Bet tā kā tu esi iesprūdis uz tā latiņa, jā, visticamāk, tu jau esi hitojis savu maksu pilnīgi ar savu mazo svaru, kas tev ir ķermeņa. Tāpēc tev ieteiktu sākt uzēsties augšā, visticamāk, tu esi ļoti līni. Un vienkārši tu vairs, brutāli naturāli vairs netiks augstāk. Tu varbūt pa gadu, 2 pieliksi 2 kilogramus, ok, labi, bet tas arī būs viss, ko tu izdarīs. Tāpēc ej vienkārši augstāku kategoriju, 83, tur meksojies un visu savu fizīku vienkārši mekso out, kā var pateikt, muskuļu masu uzdzen, un tad arī nāks klāt kilogramu benčā. Ok, mācam Tā, tālāk. nākošais jautājums. Vai Veizim kaut ko izsaka frāze trakais pelmenis MLG? Jā, tas bija mans vecais YouTube konts, ko es uztaisīju kādā 1. klasē. Es tur taisīju Sprite un banānu challenge, un visu kaut kādus challenge. Bļā, šis labs. Ļoti slikts atmiņas man bulijoja. Redz, ko bulijošana nodara? Tu benčo 180. Jūs dzirdējāt šeit, Džeki. Sākam filmēt 1. klasē banānu smoothie challenges, sākam benčot un viss notiek, bļā. Tā rodas īsts cilvēks, īsts spēks. Īsts spēks ir smūdījos, Džeki. Suka, brē. Jā, bau. Suka, brē. Jā, bau. Jebal. Džeki, kročies, būs vislabākais YouTube kanāls ever, bļē. Un, bļē, šis video top 1, bļē. Let's go, nahuj. Crazy stuff. Bļē. Pēdējais jautājums. Pieteik man apsmiet. Jāatbilst pēdējā jautājumu. Davai. Tā, gatavs? Gatavs. Pēdējais jautājums. Kas ir? Kas tev nepatīk par banānu un Sprite challenge? Kāds klusums par... Kā redzējām, Džeki, pārēcos. Es domāju, jums pašiem visiem cilvēkiem būs diezgan jautri skatīties šo YouTube video. Personīgi es pats viņu skatītos. Pašam jautri, viņam to arī darīšu stabili. Un pacel mājās ņirkšu pie 5 reizes, bet tas tā to neskat nevienam labi. Tātad, ko vēl varētu pateikt? Diezgan labs session. Reāli prieks iepazīt Danielu, reāli Džeks ir tiešām monstrs. 17 gados reāli spiež fucking crazy number. Es pats 17 gados vēl nezinu, ko darīju. Mājās varbūt kaut ko darīju zem divām vai pie huizam. Bet jā, neko es nedarīju. Šitais bazars ir ļoti labs. Prieks, ka ir jaunieši Latvijā, kas tiešām ceļ daudz, dikti un ir spēcīgi. Ceru vairākus tādus atrast Latvijā, jo mums tādi vispār ir. Bet jā, tiešām bija prieks satikt Danielu, prieks uzbenčot, prieks uztaisīt kontentu un vispār tiešām, kā jau teicām, bija ahuienās emocijas. Nav neko sliktu, ko piebilst. Visas labas domas, prieks satikt jaunas cilvēkus. Visīpaši sesija ar Raiču. Kā jau jūs zināt, viņš daudz spiež. Ir ko iespaidoties, no kā mācīties. Jā, bija inčīgi, ņirdzīgi. Bija labi. Viss bija labi, Beč.